Ik vienam apmeklētājam bija iespēja nogaršot tikai Latgalē raksturīgos ēdienus un dzērienus, tostarp arī smeķīgos gardumus no Latgales golda piedāvājuma. Cūciņas mēs uzturam, lai būtu labs speks, jo būtu pašā audzētāji cūciņa ar kartupeļiem barota. Mūsu Latgales spekīts mēs taisam kā agrok, vinkoši soļējam. Taisam kā 1000 gadu atpakaļ. Vēl mēs taisam visādas kūpinojumus, i dases, i galeņa. Ot tagad mēs pašlaik taisam kūpinotu dasiņu ar sīra gabaļaņi mūsu joņa. Tieši garšīgi sēt pēc senām tradīcijām. I tagad sociem taisāt vuškas dasu. Vēl mēs taisam rūdzu maizīt, no tērim rūdzu mīt. No īsala bez rauga taisam, kas ilgi stov. Taisam pēc senām tradīcijām. Pēc, kā taisās 100 gadu atpakaļ babiņas. Mūsu produkciju var atrast Kaunciema tirgā, pa sazdiņam mēs esam te regulāri. Nu, i var atrast pa visu Latviju gada tirdziņos.